Labdien! Šodien mēs dzirdēsim liecību par Matīsu. Matīs ir atbraucis no balviem speciāli, lai mums pateiktu to, kā Dievs ir izmainījis viņa dzīvi. Pirms pāris gadiem jaunā puiša dzīve raksturoja uzdzīve, alkohols, meitenes un kautiņi. Un kaut arī dzīve likās sita augstu vilni un ārēji viss bija kārtībā un bija jautri, savā dziļākajā būtībā Matīs tomēr vēlējās dzīvot pavisam savādāk. Un tomēr viņš saprata, ka dzīvot savādāk pats saviem spēkiem nespēja. Un ka agrāk vai vēlāk viņš nokļūst cietumā. Un tā arī gan drīz notika. Vētrainā uzdzīve noveda pie divām sodāmībām un pie nosacīta cietumsoda. Un tad kādu dienu Matīs sastapa cilvēku, kurš aizved viņu uz mūsu draudzes mājas grupiņu balvos. Un ieklausoties Dievu vārdā, noticot Jēzumu un pieņemot viņu kā savu personīgo glābēju, Matīs dzīve pilnīgi izmainījās. Viņš ieguva patiesu brīvību un jaunu dzīvi. Un par to, kāda tā ir, tad mēs dzirdēsim pēc brītiņa. Labrīt! Nu, es pastāstīšu īsumā par to dzīvi, kāda viņa bija pirms es pazinu Dievu. Un tā kā Luīza teica, jā, tad es daudz lietoju alkoholu. Un parasti nedēļā tās bija vismaz trīs dienas, kad es biju pilnā. Un parasti tās bija kompānijas, tusiņi, un slapstījāmies no policijas, darījām visādas huligāniskas darbības. Un, jā, un tā ikdiena tā arī viņa gāja, un es redzēju, ka nu, es nespēju savādāk dzīvot. Visi apkārtējie cilvēki, viņi bija tādi, nu, tie draugi vide. Un es sapratu, ka pats saviem spēkiem es to nespēju izmainīt. Un bija tā, ka vecākie draugi jau, kuri sēdās kolonijās, kuri sēdās cietumos, kuri nāca ārā un piebiedrojās mūsu kompānijai. Un es jūtu tādu kā nolemtību, ka es arī sēdēšu vai kolonijā vai cietumā, ka tas neizbēgami tā kā. Un gāja laiks, un tiešām man sākās krāties tās sodāmības. Un ja sakrājās, un tad man uzlika to nosacīt to sodu. Un bija tā, ka es centos dzīvot pareizi, centos vairāk tur nedzert un nestaigāt apkārt un nekauties, kas bija man liela problēma. Un tomēr tik un tā man tā grēcīgā daba bija iekšā. Un kaut arī es apzinājos visus riskus, es tik un tā atkārtoju vienas un tās pašās kļūdās. Un vienreiz bija tā, ka es gāju un bija tā, ka mūsu policija ķēra ļoti bieži, un mēs jau pazinām tās mašīnas, nu, pēc lampām. un tā es gāju un atskatījos visu laiku, vai nebrauc vietējā policija. Un atskatoties, es ieraudzīju divas baznīcas torņus, tādus augstus. Un lūdzu Dievu, jo Dievs palīdzi man atrast kādu cilvēku, no kura ņemt piemēru. Un, nu, ka es neiesaistos tajā cietumā, jo man bija bail. Tajā pat vakarā es iepazinos ar jaunu meiteni, kristieti, un viņa atveda mani uz draudzi. Un, protams, es no sākuma arī nesapratu, ka tā bija atbildēta lūkšana. Un tad, jā, es centos tā kā ņemt piemēru no tās meitenes. Un tomēr es jūtu, nu, ka kaut kā trūkst. Un tā viņa sāka vest mani, atveda uz draudzi. Un tā kā es nācu uz draudzi, un es sāku iepazīt Dievu, lasīt Bībeli, pats lūgt un redzēt, ka Dievs tiešām atbild. Un mana dzīve sāka mainīties. Un Dievs izmainīja ļoti manu raksturu. Jo iepriekš es nekad nevaru atteikt saviem draugiem. Man tur varēja piezvanīt. Tur, un es vienmēr skrēju, tur gāju, tur dzertu uz kādām diskotēkām uz vēl kaut ko. Un bija arī tā, ka ja aicināja kaut kādas tur sliktas lietas darīt, piemēram, tur kaut kādu huligānismu, tad arī nevarēja atteikt draugiem, kaut arī iekšēji negribēs, jo zināja, pie kā tas novedīs, agri vai vēlu. Un tad, jā, kad es sāku iepazīt Dievu, Dievs ņēma nost man tās visas lietas vienu pēc otras. Un tagad es esmu tiešām brīvs, un viena no lielākām lietām, ko esmu Dievam pateicīgs, ir tas, ka Dievs ir izmainījis manu sirdi, ka es vairāk neesmu tāds samaitāts un tiešām es nepratu latviski runāt, es visu laiku lamājos. Un arī kā personība, es nebiju tas labākais cilvēks. Un
esot draudzē, Dievs paņēma projām man smēķēšanās atkarību, kas man ilga jau no agras bērnības. Es 9 gadu vecumā sāku pīpēt. Un tas no tā, ka es tik agri sāku pīpēt, man bija ļoti nopietnas veselības problēmas. Es nevarēju īpaši nepaskriet neko, un arī naktīs nevarēju gulēt, jo, kad esi nopīpējies, tad nenāk miegs. Un tāpat Dievs paņēma projām alkoholu, par ko es esmu arī pateicīgs. Jo tas arī degradēja lielā mērā manu dzīvi. Kad... Un Dievs atbrīvoja mani no tādas lietas kā nešķīstības, kas arī bija mana problēma, gan arī nepareizas attiecības, gan pornogrāfija. Un tagad varu teikt, jebkurai meitenei skatu, nu, varu pateikt visu, ko es par viņu domāju, un slāvā Dievam par to. Un man nebūs jākaunās. Un viena rakstuvieta no Bībeles. No Efeziešiem vēstules, 3. Nodaļas, 20. Pants. Bet viņam, iet runa par Jēzu, bet viņam, kas darbodamies mūsos ar savu brīnišķo varu, spēj darīt daudz vairāk par visu, ko lūdzam un saprotam. Un Dievs uzrunāja mani ar šo rakstuvietu tādā veidā, ka sākumā es Dievam lūdzu tikai cilvēku, lai neiesaistos kādā kolonijā vai cietumā. Un, bet Dievs dāva man daudz vairāk. Tagad man ir izmainīta dzīve. Reāli man ir nākotnes perspektīvas, kad es zinu, ka es tur, mani tur nodzērušos kaut kur. Kaut ko man neizdarīs, un ka ar mani nenotika kaut kas slikts. Un tiešām Dievs izmainīja manu raksturu, ka es varu pastāvēt par sevi vairāk neietekmējos no citu cilvēku viedokļa. Jā. Un mans aicinājums tev lūdz Dievu, jo Dievs darīs daudz vairāk par visu, ko mēs lūdzam un saprotam. Lūdz no tās vietas, kur tu šobrīd esi, un Dievs atbildēs. Tu būsi pārsteigts par rezultātu. Jā, paldies.